Re! Viss ēters ir te! Vai tu esi gatavs doties ceļā? Izrāde pārcēlājas sāks no brīža, kad režisori un aktrise Inga Tropa ievada skatītājus mītiskā telpā, kur sēdvietu vietās ir gultas. Skatītājiem, lai sajusta izrādes brīnumu un iepazītu mītisko pārcēlāju, ir jāļaujas noskaņa, skaņa partitūrai un mistiskajai gaismai. Sapratu, tas lielākais mirējs patiesībā visu laiku esmu es pati. Un tieši, ka ir tik daudz dažādu notikumu, tās mazās miršanas, kas pieprasa atkal dzimšanas, un arī kāds konkrēti ļoti tāds sāpīgs pašas dzīvē notikums, iztīrīt kaut kādas tās pagātnes rēc, lai ļaut, lai upe, pirms ar ļoti daudz simboliem un mazliet tā kā tādā mītiskā pasakā visus vedu iekšā. Jūs joprojām guļat džungļu gultā. Jūs joprojām esat es. Katrs izrādes teikums ir pašas Ingas Tropas rakstīts. Impulss fantāzijai nācis no ceļojuma uz Meksikas džungļiem, kur slimības uzveikta aktrises pārstāja beigt no sevis, ieskatījās pagātnes rētās un savas psihes aizaugušajās takās. Tur ir ļoti daudz tēmu aizskarts šādā notikumā, kas ir atpazīstamas mums lielākai daļai cilvēku. Un pat, ja šis ir subjektīvs stāsts, es ļoti ceru un arī ticu, ka ir iespējams arī katrs pats piedzīvot šo pārcelšanās pieredzi. Skaņa izrādē ir emociju kopums, smalki izstrādāt un efekts rodas, izmantojot vienlaikus 5 skaņas savotus. Cilvēks ir šīs skaņas iekšpusē. Mēs biju pārsteigts, cik ļoti plašs ir viņas tas balss triku klāsts, jo viņa tiešām var pārvērst savu balsi no tā, ka es tiešām neatpazinu vienkārši. Un līdz ar to viņas balss nav pārveidota nemaz. Izrādes vizualitāte veidojas mākslinieca Kata Krolla. Un iedarbinot izstēli, skatītājs nonāk džungļos, upes dzelmē, aiviekstas krastos un Ingas bērnības aptumšotākajās takās. Vizuālajā materiāli ir tāds mediātors, jau tūks, kas palīdz to sajūtu pārnest telpā. Neiet jau runa tieši par to konkrēto čūsku, kāda viņa ir vai kāda viņa izskatās, bet drīzāk par to notikumu iekšējo, kas notiek ar tevi. Un tu to, Inga to nosauc par melno čūsku, kāds cits to var nosaukt kaut kā pilnīgi citādāk. Vecā indiāņu sieviņa pietur manu galvu. Viņa viegli smaržo pēc šokolādes pupiņām un vēl kaut kā, ko es nespēju notikt. Pārcēlāji dzimšana un mirša ir viens un tas pats. Vēlreiz uzsver aktrise un režisore Inga Tropa. Pirmizrāde 18. janvārī, DTD Ielas Drenga, Edgars Bita, Latvijas televīzija.